Esiet sveicināti, florbola draugi! Ja pagājušā nedēļa sākās Latvijas florbola sezona vīriešiem, tad šovakar šajā pēcpusdienā Cēsi, atvienojot Kocēnos un Ķekavā, sākās Latvijas florbola čempionāts sieviešu virslīgā un tradicionāli turnīra atklāšanas spēlē tiekās abas divas pagājušā gada finālistas un līdz ar to tuvāko divu stundu laikā sporta centrs piedāvās spēli no Kocēnu sporta nam, kur savā starpā tiksies pagājušās sezonas Latvijas čempions Kocēnu Rubene un florbola klubs Ķekava, kas pērn pirmo reizi sasniedz Latvijas čempionātu finālu un tajā gan atzina titulētāko sanceņšu pārsvaru, bet tagad jauna sezona, jaunas iespējas abām komandām un redzēsim, kas no tā visa beigās sanāks. Un salīdzinot ar pagājušo sezonu, šo sezonu virslīgā spēlēs tikai, jāsaka, četras komandas, bez šīm divām arī Ķekavas, Buldogs un Rīgas Stradiņu universitāte, kuras savā starpā tiekās šodien stundu vēlāk Ķekavā. Tātad no virslīgas un vispār no florbola kartes vismaz uz kādu laiku ir pazudusi Ādažu komanda, kas pērn tātad debitēja spēcīgāko sabiedrībā, nu, nespēja tikt pusfinālā, ne labākajām četrām komandām, nu, nav viņa arī pirmajā līgā, bet jāsaka kopumā, tomēr pirmā līgā ir pēdējo gadu laikā viennozīmīgi lielākais komandu skaits, 9 komandas, un paredzam diezgan sīva cīņa. Atgriežušās tādas komandas kā Līgatne, kā Cēsu Lekrings, kas kļūst par čempioniem 90. Gadu sākumā. Nu, tagad komanda izveidot praktiski pilnīgi no nulas. Ilgstoši baumoja, kad komanda šogad vispār nekur nespēlēs, bet tomēr ir pieteikusies Latvijas čempionāta pirmai līgai. Mērķis ir diezgan ambiciozi, bet par tām komandām varbūt kādu no citām reizēm tagad. Tātad pagājušās sezonas fināla atkārtojums šīs sezonas sākumā Rubena melni dzeltenajās formās pret florbo klubu Ķekava, kas spēlēs zilos formas tērpos. Nu, ja Rubenas komandai nekas būtiski nav mainījies vismaz treneru ziņā, komanda joprojām turpina vadīt galvenais treneris Jānis Dainis, tad Ķekavas komandai gan ir notikusi treneru maiņa, nav vairāk kopā ar komandu Ivo Preiss, bet komandu sācis vadīt cits
RTU inspekta komandas spēlētājs, tā var teikt, preisa komandas biedrs vīriešu čempionātā Henrijs Uzraugs. Komandas veikušas pēdējos uzmundrinājumus augļus pirms spēles un sezonas sākuma. Un tūdaļ mūs droši vien iepazīstinās ar šīs spēles abu komandu sākuma sastāviem. Pirms spēles vēl draudzīgi aprunājas Ārtis Drēziņš, Ķekavas komandas pārstāvis un Jānis Dainis. Bet tagad iepazīstam komandas sākuma sastāviem. Tātad Ķekavas komandā aiz Paula Brunovska. Līga Akmeņkalna. Un vārtos Zana Vēdenbauma. Rubens komandai pieredzējušās Liena Adamani, Baibi Juruša, Edīta Bankava, Zeltīta Bankava un spēlētāja numur 21 Madara Adamani. Un vietu vārtos ieņems Ilgi Jēkabsona. Un apzīmēju šo spēli tiesās tiesneši Pēters Freimans un Ēriks Bauers. Pirmajā trešdaļā no mums pa labi Rubens komandas vārti un pa kreis Ķekavas komandas vārti ar Zani Vēdenbaumu vārtos. Starp sezonu periodā abas komandas piedalījās tradicionālajā pārbaudes turnīrā Latvijan Open un sēkmes visnotaļ dažādas. Gan Rubena, gan Ķekavas savās apakšgrupās izcīnīja otrās vietas, palaišot priekšā komandu no Krievijas. Un taču, ja Rubena tālāk pārspēja RSU komandu un pusfinālā arī NT2 komandu no Krievijas un tika finālā, tad Ķekavai viss beidzās jau pēc 4. Fināla. Nu kā Rubenai viss beidzās, atceramies, ka tika finālā. Vēl nedaudz vairāk kā minūte pirms beigām bija divu vārdu pārstāvis pret titulēto Nauka Travel Stroj komandu no Krievijas, taču pašās beigās tika izlaist uzvaru un beigās piedzīvots arī zaudējums. Un šeit jau abas komandas apmainījušās pirmajiem uzbrukumiem, bet neveidam Baumai, ne Jēkabsonai īsti darbā vēl iesaistīties nav bijis nepieciešams. Bubiņieva Jurkāna viena no Ķekavas komandas atdošanā spēlētēm, taču nospēlē neprecīzi, neizdarb sekmīgi piespēli un tur labi pacīnās Paula Egla. Nezinu, vai tas nopietni vai pa jokam, bet cik es dzirdēju, tad Paula Egla tieši tiek minēta kā viena no potenciālajām CSL Lekrings spēlētājām, bet, protams, ne jau pirmajā līgā. Pirms CSL centra tad ir jātiek spēcīgāko sabiedrībā. Pirmā minūta aizritējus. Visnotaļ mierīgā florbolā. Vēl kas iekritācijas pirms spēles. Ķekavas komandā ir trīs pilni piecinieki, kamēr Rubenai spēle būs jāspēlē divos pieciniekos, pat ne pilnos divos pieciniekos. Rezervē ir sešas spēlētājs, taču divas ir saģērbušās garajos formas tērpos, līdz ar to pagaidām Jānis Dainis nolēms spēli spēlēt ar 9 laukuma spēlētājām. Redzēs, pie kā tas novedīs. Katrā ziņā Ķekavai viss 15 laukuma spēlētājs ir gatavs doties laukumā. Juruši iespēlē Edītai Banka vai tālāk uz otru malu, bet neizdodas metiens. Un garām vārtiem met Zeltīta Bankava. Laura Vansāna ar Ilze Mēdni saspēlējas, bet jau ir kļūda piespēlē. Bumiņa gan paliek Ķekavai. Un labs metiens padodas
līgai Akmeņkalnē. Jau Gundaga Vancāne aiz vārtiem. Pat divām atbruņo Vancāne. Paulina pārbord Paulu Brunovsku, savu oponentu. Krietni pieredzējušāko Baibi Jurušu. Stūra izspēle. Atdod bumbiņu ķekavas komandu Rubinētēm, ievērot godīgas spēles principus. Dina Štāle atdod bumbiņu laukuma saimniecēm. Nesapratās īsti Zeltīta banka ar partnerēm un no savas laukuma puses iznāca. Vienglas uzmetiens. Protams, tur bija doma, ka kāda no partneriem sāks bumbiņu. Tagad bīstam epizodu un gūti pirmie vārti šajā sezonā. Elīze Elizabete Bērziņa. Un vēl viena no ķekavas komandas sadošajām spēlētājām. Spēlētāja, kura jau spēlē arī Latvijas valstsvenībā. Atklāja šīs spēles un šīs sezonas rēķina brīdī, kad nospēlētas 2 minūtes un 56 sekundes. Medne, tālu piespēl, iziet bumbiņu līdz Katrīnai Šlēvai. Drēziņa. Katrīna Šlēva, ilgadēja Rīgas Lauvas komandas spēlētāja. Un tagad viena pati paliek pie vārtiem. Pieredzējusi Liena Adamana, atrada viņu Zeltīta Bankava. Un no šādas pozīcijas. Liena Adamana nekļūdās raida bumbiņu vārtos un nepilna pusminūte pagāja kopš ķekava izvirzījās vadībā un tagad jau Henrijam uzraugam ir jādod padomi savām meitenēm, kad nedrīkst šādi atstāt tikai pieredzējuši uzbrucēju vienu tik tū saviem vārtiem. Nedod rezultīvi sākusies spēle, tas priecē. Netrāpa bumbiņu šeit Rubenietis. Aneta Blūma. Atkal bumbiņu pie Edītas banka, atiedienas Zeltītas banka, stūvu vārtu priekšai. Nu, pērni tātad fināla sērijā Rubeni uzvarēja gan pārlaist no šeit 4-0 sērijā. Pa spēlēm bumbiņu vārtos. Gribēja pastāstīt kādi rezultāti, bet tur Edītas banka pacīnās un neveiksmīgi nospēlēja ķekavas komandas spēlētāju numur 5, Evija Poļakova. Un lai vai kā, jā, trešās minūtes beigās ar 1-0 vadībā bija ķekava, tad piektās minūtes sākumā jau 2-1 par labu Rubens komandai. Un otrā piespēle jau šajā spēlē Zeltītai Bankavai. Un tad pa pagājušo sezonu, tad finālā Ruben uzvarēja gan pārliecinoši 8-3, 8-3, 7-3 un 5-3. It kā tie rezultāti samazinājās, kļuva aizvien līdzīgāki un līdzīgāki, bet īsti šaubas par Rubens komandas triumfu šajā sērijā nebija. Ķekavietis jau te galveno darbu, nosnēs vēl viens uzbrukums.
Nu vēl viena laba epizode zeltītai bankavai, bet Ķekava pagājušajā gadā galveno uzdevumu jau paveica pusfinālā, kad dramatiskā sērijā ar 3-2 ir pieveica. Jā, tobrīd ejās vēl valsts čempionas RSU, kuras beigās palika vispār bez medaļām, jo cīņā par bronzu ar 5-8 lielvārdē piekāpās Ķekavas Bulluks komandai. Aktīvi presingo Rubenietis un atgūst bumbiņu, bet nesapratās šeit Liena Adamana un Paula Egla. Mūzikums varēja būt ļoti draudīgs. Tagad patāls mētiens Brunovskas izpildījumā un viegli ar to tiek galā Latvijas izlases svārtsardze Ilga Jēkabsone. Kas attiec uz Latvijas izlases svārtsardzēm, tad tāds varbūt, neteiksim, gluži satraucošs moments vai kā, bet ilgadējā izlases pamatvārtsardze Lauma Višņevska ir atzinusi, ka šo sezonu visticamāk nespēlēs nekur. Pērn viņa spēlēja Zviedrijas spēcīgākajā līgā Salas Ilves stadion komandā, taču komandas sekmes bija gaužām vājas. Viens zaudējums krājās pēc otra un līdz ar to psiholoģiski grūti savākties un ir nedaudz jācīnās ar motivācijas trūkumu Laumai Višņevskai. Bet, nu, ja viņi nespēlēs, tad droši vien, ka galvenais pirmais numurs varētu būt tieši Ilga Jēkabsone. Un tikmēr ārzemēs turpina spēlēt kādreizējā Rubens komandas ilgadējā spēlētāja, arī kapteina Zana Klabera. Un tieši šodien viņai sāks jaunā sezona Zviedrijas zemākajās līgās. Jau arī jau ne pirmo gadu spēlēs Zviedrijā. Tagad Bērziņa spēlē ārā Jurkānai nedaudz neprecīzi saspēle. Alina Logina spiest spēlēt apakaļ, vēlreiz Logina. Pēc pagrieziet metienu pozīciju, tas neizdodas. Poļakova labi atrod ieskrējušo vārdu priekšā Dina Štāla. Logina Bērziņa, labs metiens, bet labi spēlē Ilga Jēkabsone. Acit bumiņu pārsto pār laukumu apmalē. Un diezgan labu karuseli sarvērp ķeka vietas. Un tas priecē, protams, mēs ceram uz interesantu aizraujošu līdzvērtīgu cīņu. Nu, pagaidām šīs te cerības arī, tā var teikt, attaisnojas. Jūruši hakala skatās tālu piespēlu uz priekšu. Uz Egli, bet labi nospēlē Ilze Mēdne. Kļūdās tagad Ķekavas komanda. Un metiem pozīcijā tiek un labi metiem izdara Zana Darša, bet labi spēlē arī viņas vārdu māsa Zana Vēdenbauma viešņu komandas vārtos. Skaidrs, ka arī Rubinietēm ir jāpielāgojas pie tā, ka nav šīs te pilnie piecinieki. Katru reizi praktiski sanāk spēlē tā kādu citu partneri. Līdz ar to arī šī te sapratne nedaudz klibo, nevar no visu no pusvārda izdarīt. Tagad labs metiens Paulai Brunovskai. Šeit nepieskārās bumbiņai Jēkabsone un bumba būs mainiece. Tieši tā. Pie tās Aneta Blūma. Tad diezgan riskanti Madars Adamans piespēle. Cik tur trūk, lai Štāli to pārķert. Šķiet, šie varētu būt tāda taktika Rubens komandai. Viens spēlētāja kā pēdējais aizsargs savāds bumbiņu un tad izdara tādus saudabīgus centrējumus vārtu priekšā, kur kāda no partneriem cenšas tik pie bumbiņas un uzreiz raidīja to pretnieču vārtu virzienā. Adamāna labi zeltīta ēdīt, nu skaists vārtu gūms. Tiešām skaistu vārtu gūmu noorganizē māsas Adamanas, kuras iesāk šo te uzbrukumu un māsas Bankavs to noslēdz ar metienu
jau praktiski tukšos vārtos un 9. minūtē rezultāts kļūst 3-1. Iesākumā darāda mani adresēja Bumiņu Lienai Adamanai, kur uzreiz neskatoties izdarīja piespēlu uz brīvo stūri. Bankavai un uzreiz diagonāli piespēlu un akal cita bankava raida Bumiņu jau praktiski tukšos vārtos un panāk pirmo reizi šajā spēlē divu vārdu pārsvaru kādai no komandām. Akal zeltīt bankava. Zeltīt bankavu lieliski sāku šo sezonu. Nepilnās 9 minūtēs viņai jau 3 rezultatīvas piespēles. Nu, pērni tieši 3 rubenietes bija turnīra rezultatīvākās spēlētājas. Edītai bankavai 94 punkti, Lienai Adamanai 82 un Zeltītai bankavai 62. Un vēl viena laba izspēle, taču nesanāk metienu šoreiz Paulai Ēglai. Vancāne. Zaudē bumbiņu Brunovska. Ēgla. Pat sevi iespēlē laukuma stūrī, bet pēc tam piespēlē nesanāk labi novāc nūju no potenciālās piespēles virziena ķeka vieta, Laura Vancāne, un Paula Eglu vienkāršā situācijā izmet bumiņu pāri laukuma apmalē. Vēl viena kļūda savā laukuma pusē, un citur trūka, lai atkal Rubenietis par to sodīt. Brunovska Gundaga Vancāne. Labi Gundaga šeit varēja mest pat, iespēlēja Brunovskai. Tikā labā pozīcijā, bet pārāk ilgi Brunovska centās uzlikt bumbiņu sev ērti pa metienam. Un tikmēr jau pretnieču aizsardzes bija klāt un neitralizēja šo te potenciāli bīstamo situāciju pie saviem vārtiem. Madara Adaman, Liena Adaman, atkal jau māsu saspēlu, gan citur trūka, lai Evi Poļakova var kāju neveiksmīgi ieraidīt bumiņu savos vārtos, tomēr viss beidz sekmīgi bumiņu aizdo vārtiem garām. Un vēl vienreiz izspēle līdz praktiski tukšiem vārtiem. Ja Liena Adamane mēstu uzreiz, tad būtu metiens tukšos vārtos nedaudz neustvēr bumbiņu Liena Adamane pēc bankavas piespēles. Nācās nedaudz uzlikt bumbiņu pāri tam metienam, bet tik un tā pieredzējusi Liena Adamane paspēja visu izdarīt laikā, lai pārspētu Zāni Veidenbaumu un Rubenai jau 4-1 vadība, lai gan cīņas sākumā viņas tieši nonāca iedzinējos. Redzēsim, vai tiešām jau pašā cīņas sākumā Rubenai būs izdevies panākt tik lielu pārsvaru, lai cīņa aizritētu ar izteikt vienas komandas vadību. Nu, būs pirmais noraidījums pret Zandu Bergmanu, tur neveiksmīgi nospēlē Zanu Darša un pirmais noraidījums šajā spēlē, nepreiz sitien, 2 minūšu sodas Zanai Daršai un labi iespēja ķekavai atgūt vienus vārtus un atjaunot intrigu cīņā. Iegūs bumbiņu Rubenietis un uz priekšu mazākumā jau dodas. Nu, Ēgla neprecīzi ar nē ar to nojas pusi. Mēģināja iespēlēt Antai Blūmai. Sanāca piespēle uz vietu, kur nebija neviena spēlētāja. Nu, labi, ka tā jāsaka, jo
Rubinietis spēlēja mazākumā, un tur varēja būt Jēkavietis, un tad jau varētu izietoties daudz bīstamāks pretuzbrukums. Un tagad atkal Gundagvāns jau varēja mēst pati, tomēr meklēja piespēli, atrasēja Bumiņu Štāli, un Štālē vairs nebija tik laba pozīcija. Nu, izteica savas pasvaldītāji pagaidām un Gundagvānsāni. Alviņa ar Bumiņu aiz vārtiem, spēlē ar Štālē. Štāli neveiksmīgi uzti ar Bumiņu, taču tā paliek Jēkavai. Lāk priekšā Rievu Jurkāni, bet piespēle sēko Brunovskai, kuras metiens pāri vārtiem. Minūtu un 6 sekundes vēl uzsodīto soliņu Zanai Daršai. Ķek, Rubinietis mēģina ātri izspēlēt, kamēr ķeka vietas mainās. Un beigās Pēters Freimans fiksē noteikumu pārkāpumu ķekavai, kad neveiksmīgi nomaiņa un paspēja saskaitīt 6 spēlētājus uz laukumu un uzsodīto soliņu sodu izciest dodas Elīna Drēziņa. Tāda no labās ieceres no spēles vairākumā pagāja minūte, kurā ķekavietis diezgan labi kontrolēja Bumbiņu. Radīja arī nelielus draudus, tiesa bez šī noslēdzošā bīstamā metiena. Bet nu minūte pagāja un tagad jau abas komandas spēlēja 4. Pret 4 un pēc tam jau 1 minūte gandrīz pilnu minūte vairākumā varēs spēlēt arī laukuma saimnieces Ruben. Tagad 4-4, atkal Ruben dodas uz priekšu, viltīgs metiens Lienai Ādemanai, mēķēja kreisajā augšējā stūrī, nedaudz pāri vārtiem. Grūti teikt, vai Zana Veidenbaum ar šo metienu būtu spējuši tik galā. Juriš. Neizdodas pagaidām īsti ķekavietēm pārķert šīs te bumbiņas pēc tālajām piespēlēm. Tās iet bieži vien cauri un tieši pēc šādas te saspēles arī vislielākās briesmas ir pie ķekavas komandas vārtiem. Nu vēl 15 sekundes. Zanai Dāršai uz sodīto soliņu. Ķekava mēģina iziet uzbrukumu, man neveiksmīgs metiens sanāk Jurkānei. Cīnās tur aiz vārtiem. Dīna Štāla un atgūst Bumiņu Štālu. Atņem to Ādemanai, Lienai. Izspēlē ārā. Zana Dārša ir apakaļ laukumā. Pār bortu tiek pārmest Edīta Bankava. Godīgs spēles princips ievēro šajā situācijā Līga Akmeņkalna. Pretnieci jau bija devušās uz priekšu veidot savu iespējams bīstamu uzbrukumu, bet Līga Akmeņkalna, kur pārlika pār bortu Edīta Bankava, pat ļoti tā korekti pasniedza roku un palīdzēja partnerai piecelties, konkurentai piecelties. Lagad izties, ka diez ko ātri Edīti to necentās darīt, nebija tas viņas interesēs. Paskatījās, kā 4 viņas partneras aizskrien pret 3 ķekavietēm. Tagad bumiņu viešņām 26 sekundes vēl. Elīnai Drēziņai jāizcieš par uzsodīto soliņu par komandas kopējo kļūdu, veicot spēlētāju nomaiņu. Un bīstam iespēli uz Brunovski. Vārtu priekšām, bet paspēja nosakt vārtu apakšu Jēkabsoni. Un līdz ar to briesmas ir vismaz uz brīdi likvidētas. Tagad jau Edīta Banka mēģina iespēlēt Blūmai vārtu priekšā. Atgriežas laukumā Drēziņa un uzreiz pretuzbrukumā Ķekava. Labi, piespēle Drēziņai neaizsniec nedaudz līdz Bumbiņai Elīna. Un augumā nedaudz garāk. Elīna iespējams arī izdotos raidīt Bumbiņu garām ilgai Jēkabsonai, kurai neizdos Bumbiņu nokontrolēt, bet arī Drēziņai nedaudz pietrūk. Vēl viens pretuzbrukums. Štāla met un labi spēlēja Jēkabsona vārtos. Nu, es kuvis notaļ interesants spēles pirmā trešdaļa. Tūdaļ jau būs atlikušas tikai 5 minūtes. Madarāda man. Trīs ķekavs spēlētājs pretinieku laukuma pusē.
traucē izdarīt šīs tālās piespēles. Šeit tagad bumiņi nonāk pie Zeltītes Bankavas. Darša prasa bumbiņu Mada Radamana. Taču tā nonāk pie Ēglas, kur no Aslēņķa raida bumiņu garām vārtiem. Nu, Ķekas komandai vislielākās problēmas pagaidām ir uzbrukuma iesākšanā, jo aktīvi presē viņas Rubenietis un bieži vien šī te pirmā piespēle tiek, ja nepārķerta, tad vismaz iztraucēts karot bumbiņu un līdz ar to bumbiņu vairs nelido ar tādu spēku, ar tādu trajektoriju, kā šī spēlētāja, kur dot šo piespēli, būtu vēlējusies. Juruš, arī Jurišs piespēle iztraucē. Sintī Kalvāne ar bumbiņu un izdodas Kalvānai to nokontrolēt un nādot tālāk Akmeņkalnai. Gunda Gvancāna tagad individuālais dribls, atspēlē trīs pretspēlētājs, bet piespēle uz Brunovsku neaiziet, jo labi spēlē aizsardzībā Ēdīta Bankam un tagad vēl viens moments Kalvānai, bet vēlreiz labi spēlē Ilga Jēkabsona. Bumiņu ķekavai un diezgan ilgi. Cirms tad domāju, ka bumiņu būs Rubenē, nevien nesteidzās doties izspēlēt šo stūri. Štāli atkal bumiņu. Viņa spēle Jurkānē, Jurkāna neuzķer īsti, bet Bērziņa pret divām. Nāk palīgā Štāli. Nebija poļa kaut kā pēdējais aizsars, no spēlēs sekmīgi, neļauj pie bumiņas tik Zeltītai Bankavai. Nu, pēdējā brīdī labi nospēlē Jurkāna. Un tad Jurkāna aizsars ar nūju aiz Zeltītas Bankavas Zeltītas. Draudīgi paskatās uz pretspēlētāju, taču visa kārtībā cīņa var turpināties. Bīstama epizode, nav, tomēr nav vārti. Viņš šoreiz beidzis veiksmīgi Rubenai, nu kas pasizmēja šo uzbrukumu. Un nesanāk metiens Brunovskai, nu Rubenai vēl sezonai pieteikts ir Zane Justament, Madara Rudzīte, Unda Murauska un tomēr arī Tatjana Varša. Bīstam epizodu tagad pie Rubenas vārtiem, bet neizdodas noslēdzošais metiens. Nu, Latvijan Open finālā teica, ka Tatjana Varša ir atgriezusies florbolā, pievienojusies Rubenas komandai. Pēc tam gan savā Twitter kontā viņa teica, ka pārbaudes turnīrs ir viena lieta. Sezona ir kaut kas cits, kad viņš ar to dodot mājienas, ka varbūt tomēr šis Latvijan Open varētu būt tāds izņēmuma gadījums. Bet nu, skatāmies, ka vismaz... komandas oficiālajā sezonas pieteikumā šis spēlētājs vārds un uzvārds figurē. Būs jānoskaidro no Jāņa Daiņa. Vai vārds nav tikai uz šo spēli, vai nebūs vispār. Bet, nu, kā jau teicu, nepilnās divos piecniekos šodien spiest spēlēt laukuma zaimnieces. Labi izspēle uz Štāli. Nu, ja pieskārāmies tām spēlētājiem, kas nav šodien kopā ar komandu Rubenai, tad jāpastās arī Ķekavas sastāvs. Nu, Ķekavai nav aizsardze Dace Možeiko un divas vārdsardzes Jogita Gindra un Ivanda Bērziņa. Šīs trīs spēlētājs tātad šodien spēles protokolā nav. Nu, viss pārējās 16 šodien ir. Ieradušās šeit kocēnos censties izcīnīt pirmos punktus.
turnīra tabulā. Nu, tomēr pusotra minūte vēl paliek un nekas nav mainījies atkal. Ilgstoši skatās pēdējā aizsardz, kam dot piespēli un tad seko šī tālā piespēle un sākas cīņa par bumbiņu jau netālu no Zansveidiem baumas sargātajiem vārtiem. Edita Banka vai uz vārtiem. Spēlē Lienai Adamanai, pārākās slēņas, lai izdrīt mētienu, seko vēlreiz iespēle Dēdītē Bankavai, jā, atspēlē ārā uz Zeltītu Bankavu, un Zeltītas mētīt šoreiz atvair Zanveidem bomba. Un sākās pēdējā minūte spēles pirmajā trešdaļā. Zeltīt nesanāk piespēli uz Edīt, Gundaga Vancāna pārķer bumbiņu un pat uzreiz arī dodas uz nomaiņu. No aktīvi iet virsū Rubenietis pārķer bumbiņu. Nu, Juruši nospēlēja skaisti, bet nu, nesevišķi sekmīgi. Neviena no partneriem nebija tur, kur baiba adresēja bumbiņu. Nu, viens no pēdējiem uzbrukumiem, Poļakova. Vēlreiz Poļakova. Tur nedaudz viņu iegrūžu mugurā. Blūma. 5 sekundes. Jurkāna jāmet. Metiens vārtu virzenā, taču diezgan neprecīzi. Un atskan sirēna, kas liecina, ka pirmās 20 minūtes šajā spēlē un sezonā ir aizritējuši. Pēc tām ir 4-1 vadībā Rubena. Tagad dodamies pārtraukumā un tad būsim apakaļ uz spēles otro trešdaļu. Jebkuru lielo komplektu saņem īpaša dizaina glāzi par brīvu un sakrāj visas sešas. Gatavs? Aiziet! Filmu Treniņa diena un Olimpa krišana režisors piedāvā. Kuruda zvaigzne Denzels Vašingtons, asas ižeta trillerī Stabilizators. 19 seconds. Stabilizators kino no 26. septembra. Ir spēles, kurām ir īpaša nozīme, neskatoties uz situāciju tabulā, sastāviem un tituliem. Līdz SMS Kredit LV futbola virslīgas čempionāta beigām palicis pavisam maz. Un klāt ir pēdējais šī gada Kurzemes derbijs. FK Liepāja pret FK Ventspils, Verpakovskis pret Žigājevu, Sasks pret Lembergu. Kurš ir spēcīgākais Kurzemē? Skaties spēli tiešraidē 28. septembrī 14.00 sportacentrs.com.tv. Piedāvā SMS Kredit LV, Sportland un Ramirent.
Jebkuru lielo komplektu saņem īpaša dizaina glāzi par brīvu un sakrāj visas sešas. Gatavs? Aiziet! Filmu treniņa diena un Olimpa Grišana režisors piedāvā. 16 seconds. Kolodas zvaigzne Denzels Vašingtons. Asa sižeta trillerī Stabilizators. 19 seconds. Stabilizators kino no 26. septembra. Spēles, kurām ir īpaša nozīme, neskatoties uz situāciju tabulā, sastāviem un tituliem. Līdz SMS Kredit LV futbola virslīgas čempionāta beigām palicis pavisam maz. Un klāt ir pēdējais šī gada Kurzemes derbijs. FK Liepāja pret FK Ventspils, Verpakovskis pret Žigājevu, Sasks pret Lembergu. Kurš ir spēcīgākais Kurzemē? Skaties spēli tiešraidē 28. septembrī 14.00 Sporta centrs .tv. Piedāvā SMS Kredit LV, Sportland un Ramirent. Kodzena sporta namā tūdaļ atsāksies Latvijas sieviešu florbola čempionāta spēles starp komandām Rubene un florbola kluba Ķekava. Pēc spēlētām 20 minūtēm rezultāts 4-1 Rubenes komandas labā, lai gan spēles 3. Minūtē pirmos vārtus sezonā gūt tieši Ķekavietas, kad no Ievas Jurkānas piespēles vārtus ar metienu no Nelielā attālumu gū Elizabete Bērziņa, panākot 1-0, taču jau pēc pusminūtes.
Zeltīta banka var lielisku diagonālo piespēlu vārtu priekšā atrada pilnīgi brīvo Liena Adamani, kur rezultāti izlīdzināja, panāca 1-1. Pēc nepilnas minūtes Zeltīta banka iespēlēja jau Edītei Bankavai un 2-1. Spēles 9. minūtē lielisku kombināciju Rubenai. Izspēlējot pagaļām dienas skaistākos vārtus, kad Madara Adamani iespēlēja māsai Lienai Adamanai, tālāk bumiņa tika nogādāta Zeltītei Bankavai, arī Zeltīte iespēlēja savai māsai Edītei, kura panāca jau 3-1, un 11. minūtē Liena Adamana guva arī savus otros vārtus spēlē, ākal no Zeltītes Bankavas piespēles un 4-1 uz rezultātu tablo, tātad Rubens komandai Edīta Bankava un Liena Adamana gūšas pa diviem vārtiem un Zeltītei Bankavai 4 rezultatīvas piespēles. Nu, vēl trešdaļas turpinājumā, 2 minūšu norims par nepareizu sitienu Rubens komandas spēlētājai Zanai Daršaju un pēc minūtes par skaitlis, kā sastāv pārkāpumu uz sodīto spēlētāju soliņu spiest. Doties bija arī ķeka vieta Elīna Drēziņa, taču nevienai no komandām vairākumus izmantot neizdevās, un tagad cīņa ir atsākusies, tātad 4-1 sākoties spēles otrajai trešdaļai. Ilgi gatavojas metienam Sintī Kalvāna un beigās ar tik ilgi gatavojās, ka nu es nēru to pusi ļoti neprecīzs metiens Henrijam uzraugam nekas cits neatliek kā saķert galvu, tagad atņem Kalvānai nūju un rādu, nu kā bija aizdar šis te metiens. Joprojām Henrijs uzraugs nevar saprast, kā varēja šādi te izšķērdēt labu momentu. Henrijam uzraugam gan arī ir par ko padomāt. Vakardien viņa pārstāvētā ir TU inspekta Latvijas vīriešu čempionātā ar smagu 4-10 kapitulēja Ulbrukai. Un zato arī paši pārstāvju komēdā neiedies, ko labi. Tagad labs pret mums Berziņa metiens tojā stūrī mēģināja, bet tas bija nosaikts labi spēlēja Jēkpsona vārtos. Tad pamatīgi skriešana te pie vieniem, te pie otriem vārtiem bīstami momenti. Nu, tas ir labi, tas ir labi. Jo pirmā trešdaļa tomēr, man esam diezgan interesants floorballs. Varbūt nedaudz, es varbūt nebūs korekti teikt, bet varbūt nedaudz žēl, ka Ruben tik ātri samet šos te 4 vārtus pēc kārtas. Un līdz ar to tagad ļoti grūti būs ķekavai atspēlēties un panākt līdzsvaru šajā spēlē. Nu, šajā sakrā var vilkt paralēles arī ar Latvijas čempionāta finālu pagājušajā sezonā, kad arī lielākā daļā no spēlēm Ruben pašā sākumā ātri ieguva lielu pārsvaru un pēc tam laukumā turpinājās līdzvērtīga cīņa, taču skaidrs, ka atspēlēt šos tad palielos mīnus ķekavai nebija pa spēkam. Līdz ar to šodien redzējām kaut ko stipri līdzīgu jau cīņas ievadā. Ilgstoši saspēle starp abām Rubens komandas aizsardzēm. Juriši ilgi tur bumbiņi. Karīna te jau kļūdās. Pirmajā trešdaļā diezgan maz šī spēlētāja devās laukumā. Juriši ākal. Tur bumbiņu piespēlu uz Lienu Adamanu, šoreiz neprecīzi, nebija Poļakova iegūs bumbiņu, taču tikpat ātri arī to zaudē. Acīgāk tur pavisām Zeltīta Bankava. Poļakova aiz vārtiem, riskanti piespēlu bumbiņu nonāk vārtu priekšā. Kopējām pūlēm izdodas to pases tālāk, tagad skrien uz nomaiņu ķeka vietas. Juriši necenšas to ātri izmantot ar tādu straujāku sāsinājumu. Un joprojām Ruben turpina spēlēt pozicionāli, pēdējais aizsargs meklē, kam iespēlēt. Un tiesneši saskata spēle ar galvu Katrīnai Šlēvai.
tāds 50-50 noteikumu pārkāpums manā skatījumā. Nē, tiesnesis Pēters Freimans saka, bumbiņa nāca virsū, kāpēc tu neizvairījies? Bumbiņa skāra galvu šlēvai un tātad vadamies pēc līkuma burta, tad 2 minūšu noradījums pelnīts un skatīsimies, kā 2 minūšu vairākumu izspēlēs Rubens komanda. Nedaudz patraucēja tagad Rubenietis vienu otrai. Šeit pirmo reizi laukumā Laura Gaugere, spēlētāja numurs 7, Rubens komandas sastāvā, un viņa nedodas uzdevums stāvēt priekšā Zanai Veidenbaumai, lai tā neredz mētienu izdrīšanas brīdi, bet tas arī dod rezultāts, jo ar tālu mētienu bumbiņu vārtos raida. Neviena cita kā Vaiba Juruša un rezultāts kļūst 5-1. Šeit Laurai Gaugarē šis vispārvarēja būtu viens no pirmajiem iznācieniem laukumā sieviešu virslīgas čempionātā. Līdzīgi sākās otrā trešdaļa, taču līdzīgi kā futbolā, kur futbola spēlē daudz, bet uzvar Vācija, tad šeit mēs varam kaut kādas paralēles vilkan. Uzbrūk abas divas komandas, bet vārtus gūst Rubenu. Jā, labs, tas Laura Gaugera pērn spēlēja Rubens 1 komandas sastāvā sieviešu pirmajā līgā. 19 spēlēs gūstot 27 vārdus un izdarotas 6 rezultīvas piespēles. Un tāpādās pērn viņa spēlēja arī zēnu U12 vecuma grupā. 2001. Gadā dzimus floorbolista. Pašlaik ir 13 gadi šie spēlētāji, bet jau debitējusi sieviešu spēcīgākajā līgā Latvijā. Atņem bumbiņu tagad Jurkāni, bet neiziet piespēli līdz Štālei. Tagad mēdnes mētiens, trāpa Štlēvai. Štatiņš Štālei. Nu, aktivizējušies Ķekavas komandas spēlētājs, bet metiens atkal neprecīzs. Nu, ja turpināsies spēle līdzīgāk garā, kad Ruben pamazām palielinās šo pārsvaru. Domājams, ka Laura Gauger redzēsim laukumā aizvien biežāk arī spēlējot vienādos sastāvos. Pagaidām tad tikai viens iznāciens laukumā komandai spēlējot skaitliskajā vairākumā. Nu, vēl viens pretuzrakums, Štāla. Vēlreiz viņa ar bumbiņu garām vārtiem metiens. Tur nedaudz paveicās arī ķēka vietēm, kad neizdevās bumbiņu uzreiz iegūt Edītē Bankavai, bija neliels rikošets. Nu, Štāla vēl vienreiz varēja izrīt metienu, taču bumbiņu lido garām vārtiem. Nu, nav Rubenas interesēs šodien skrieties, tas ir acīm redzams. Ķēka vietas kā tiek pie bumbiņas, tā cenšas ātri pāriet uzbrukumā. Kamēr Rubena šādu te stilu diez ko nepiepraktizē šodienas spēlē. Un bieži vien mēģina pozicionālā veidā tikt pie sānceņš vārtiem. Un to var arī saprast, spēlē 9 spēlētājs sastāvā, kamēr pretniecēm 3 pilnas maiņas. Drēziņa zaudē bumbiņu Elīna. Un Zeltīta Bankava pretuzbrukumā. Neizdodas viņai izlausties ar divām pretspēlētēm, bumbiņonāk pie Veidenbaumas.
Edita Banka, otrā pusē Zeltīte, bet Edita met pati un met precīzi. Un 27. minūtē rezultāts kļūst jau 6-1 Rubens komandas labā. Edita ir trešais precīzais metiens šajā spēlē un līdz ar to arī visā šajā sezonā. Tā vien šķiet, ka intriga šajā spēlē pazūd arvien ātrāk un ātrāk. Henrim uzraugam atliek noplatīt rokas, nomet savu keponu. Nav apmierināts ar komandas spēlētāju parādīto sniegumu laukumā. Poļakova laukums stūrīja uz Kalvāni. Galvan mēģina tikt metienu pozīcijā, taču neļauj to izdarīt pieredzējušās Rubenietis. Nu jā, un kā to varēja paredzēt, ieselīties dodas jaunās Rubens komandas spēlētājs. Laura Gaugere un Rebeka Laura, un visticamāk, kad jau pavisam drīz viņas arī tiks iesaistītas pilnvērtīgi šajā cīņā laukumā, jo rezultāts to atļauja. Rezultāts kļūs jau 6-1, un pagaidām neizstās, kad daudz varianti būtu ķēkavs komandē, lai gan tagad kontrolē viņas vairāk bumbiņu. Procentuālais bumbiņas kontrols laiks droši vien pat varētu būt, kad ķēkavai ir pat lielāks, taču ko tas dod, jā? Neizdodas tikt šajās te metienu pozīcijās un aizvien biežāk briesmās ir tieši Zanes Veidenbaumas sargātie vārti. Pirmajā trešdaļā nepateica Ķekavs komanda izdarīja 15 metienus, Rubenai 12, tad Ruben katru trešo metienu noslēdz ar rezultatīvu raidījumu. Nedaudz pieklibo Skatos uz rezervistu soliņu Paula Egla. Gūs kaut kādu nelielu savainojumu. Nu, arī tas iespējams pasteidzinās Rubens galveno treneri Jāni Daini. Iesaistīt cīņā gados jaunākās spēlētājs. Un pagaidām gan Egla ir atgriezusies apakaļ laukumā. Bet abu viņa Zana Darša aiz Veidenbaumas vārtiem. Iespēle vārtu priekšā. Tur atkal Rikušets un Ķekavs komandas spēlētājiem. Bumiņu pārlo pāri Veidenbaumas sargātajiem vārtiem. Viltīgs uzmetiens vārtu virzienā, tagad Zandes Bergmans izpildījumā, bet pēc tam noteikuma pārkāpums jau netālu no Rubens komandas vārtiem un bumbiņā kalma mainiecēm. Labs metiens tagad Zanes Daršs izpildījumā. Poļakova augstas nīgno spēlē Evija, saglabā bumbiņu, bet piespēlē ākal neprecīzi, atkal viss jāsāk no jauna, turklāt aktīvi jau presē aizsardz Liene Adamana. Galba piespēlē tā uz labu laimi, Alīnas Logīnas izpildījumā. Laim šoreiz nav, jo bumbiņu atgūst Baibi Jurušu. Brunovska netiek viņa garām pretspēlētājai. Taču cīnās un bumbiņu atgūst. Tagad palīgā nāk Gunda Gvancana, bumbiņu pie viņas. Nesaprotam daudz Vancāna Brunovska, taču bumiņu paliek ķekavai, Vancāna aiz vārtiem, spēlē ārā. Tur atkal laiks tiek pazaudēts, Sintīgi Kalvāna nespēja uzreiz izdarīt metienu, pēc tam arī piespēle neprecīzi un ākal pie bumiņas Jurušu. Jurušu varētu būt spēlē, kur visvairāk kontrolē bumiņu Rubenai. Edita Bankava, Zeltīte,
Vārds priekšā Lienai Admanai, šoreiz Admanai neļauj izdarīt metienu un pretuzbrukumā tagad Elīze Elizabete Bērziņa. Vienīgo vārdu guvēja Ķekavai, bet neprecīza piespēle un... Un būs noraidījums tagad. Aktīvi bļāva Henrijs uzrauks un sabļāva to, kad Zeltītei Bankavai divu minūšu noraidījums par nulles bloķēšanu. Nu, varbūt tagad brīdī, kad nospēlēta praktiski precīzi puse no spēles pamatlaika, Ķekavai otrā iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā un varbūt kaut kā mēģināt aizķerties šajā spēlē, kas tik labi sākās ar vārtu gumu trešajā minūtē un līdzīgu spēli, bet tik švaki turpinājās, jo ātri tika zaudēti četri vārti un tagad otrajā trešdaļā vēl divi un līdz ar to jau viens pret seši. Vancāne, Gundaga Vancāne spēlē ārā Brunovskai, uzrauks jau bļauki metiens, bet Brunovska netrāpa bumbiņu. Jurkāne un Valmiers florbola audzēkni, jau daudzas gadus pārstāv tieši Ķekavu. Labi iespēle Štālei. Štāls metiem bloķē. Arēs Štālu. Aiz vārtiem Vancāne. Un lākal izspēle uz Brunovsku, un lākal tāds nu grūti to nosaukt par metienu. Brunovska līgatnes florbola audzēkni. Maiņa spēles gaitā nomainās viena spēlētāja Ķekavai, laukumā nākus Laura Vancāne, viņa tagad arī ar bumbiņu izspēle Brunovska, nu šis metiens bija labāks. Vēl 50 sekundes vairāk, vēlreiz Brunovska. Vēl viens metiens, ne bez grūtībām to atvair. Ilgi Jēkabsoni cīnās Gundaga Vancāne, izspēl vārtu priekšā. Tur pacēl šeit nūju, ievai Jurkānei, bet ar patālu metienu vārtas gūst Laura Vancāne. Tātad, ciemēdzot, nostrādāja kaut kāds ņuhs bija Henrijam uzraugam vairākuma izspēles laikā uzlaižot laukumā Lauru Vancāni, kur sākumā nebija laukumā. Un tieši viņi izdara precīzi metienu tālajā apakšējā stūrī un izdodas Ķekavai izmantot savu otro vairākumu šajā spēlē un samazināt rezultātu starpību līdz 2-6. Neizdodas šoreiz Ķekvietēm. Rezultīva piespēle otrajos vārtos Ķekavas komandai Ieva Jurkanai. Tagad Drēziņa pretuzbrukumā. Nedaudz atslabinājušās īstās Rubinietis. Krietni aktīvāk spēle sākušas. Ķekavietis, tagad strīdes izspēle, tiesim bija grūti pateikt no kuras spēlētājs, no Zandas Bergmanas vai no Karīnas Ftejevas, bumbiņa atstāja laukumu. Strīdes izspēlē, Jurušu apspēlē Paula Brunovska, un Laura Vancāne ar bumbiņu, Medne, nākāl Vancāne. Brunovska, nu neiziet piespēle uz Gundaga Vancāne. Vēl viens labs šoreiz metiens Brunovska, nedaudz neprecīzi gan. Vancāne aiz vārtiem vārtu priekšā Brunovska un nākal no tik labas pozīcijas nespēja gūt vārts Ķekavas komandas 8. Numurs. Daudz momenti jāsaka ir tieši Paulai Brunovska un pagaidām tie paliek neizmantot. Un Baib Jurišs tagad atkal mēģina slāpēt spēles tempu. Nu tagad interesanti divas uzreiz, divas jaunākās spēlētājas laukumā Rubenai. Gan Laura Gauger, kurai šis jau otrais iznāciens, gan arī spēlētāja numurs 17, Rebeka Laura.
Tēkala dodas uz priekšu. Poļakova labi piespēlē vārtu priekšā. Katrīnai Šleivai metienu izdara Jurkāne. Nu jā, mēģina izmantot šis te brīdis, kad laukumā nāk Rubens jaunās spēlēs. Un uz doto brīdi gan viņas abas divas atkal dodas uz rezervistu soliņu. Un baibi jūruši ne pirmo reizi šai spēlē ļoti nesteidzīgi. Mēģinās iesākt savas komandas uzbrukumu. Nu, pārķer bumbiņu Jurkāne. Nu, nesanāk viņai adresēt bumbiņu vārdu priekšā, kur jau gaidīja Katrīna Šleiva. Kal Jurš. Edīta Bankau iespēlē māsai Zeltītei neprecīzi. Vancāna, Laura Vancāna atgūst bumbiņu aiz vārtiem. Ne, nezinu, vai to sauk par precīzu piespēlu. Bumbiņu jau nonāca līdz Zeltītei Loginai, taču Loginai bija grūti kaut ko izdarīt. Nācās ātri šķirties no bumbiņas un tā tiek izmest ārpusa laukuma apmalēm. Vēl 5 minūtes spēles otrajā trešdaļā. Rezultāts 6-2. Un netrāp vārtos Edita Bankau no tuvas distances. Un tur pamatīgi cīņa laukuma stūrī. Divām spēlētājām no katras komandas. Bumbiņu iegūst Liena Admana, sekpo iespēlu vārtu priekšā. Un tur partneri gan bumbiņu neuzķer. Un mēģina šķiet šoreiz pārtur bumbiņu. No sāka kļūst spēle pēdējo minūšu laikā. Un skaļāks kļūst arī Henrijs Uzrauks. Henrijs Uzrauks jau pagājušajā sezonā dažās spēlēs palīdzēja Ķekavas komandai. Kad to darīt nevarēja tā brīža galvenais treneris Ivo Preiss. Gundaga Vancāna pret viņu Liena Admana, kādreizējās komandas biedrenes Latvijas avīzes sastāvā. Nu jau daudzus gadus šī komanda vairs nepastāv. Sākusies arī otra spēle paralēlā. Ķekavas Bulldogs pret Rīgas Stradiņu universitāti. Tur pagaidām rezultāts 0-0. Nu, RSU komandas starpsezonu periodā piesaistīja. Nu, ja ne visas, tad kaut kādas, grūti pateikt, procentus 70-80 no ādažu komandas spēlētājām pilnīgi noteikti. Nu, vairākas bijušās jau RSU komandas spēlēs tikmēr devušās vai prom uz kādu pirmās līgas komandu vai arī beigušas vai pārtraukušas savu spēlētāju karjeru. Lai vai kā šodien komandas pieteikumā 19 spēlētājs un komandas treneris Oskars Kirkils un pamazām treneru apretē atcīmēt atgriežas arī Andis Blīns. Treneris, kurš bija kurš kādu laiku trenēja arī tieši Ķekavu. Nu šeit neveiksnīgi spēlē Ilze Medna, mēģināja kā izsist bumbiņu no savas vārtu priekšas, netrāpīja pa bumbiņu un uzreiz briesmas jau pie saviem vārtiem. Nu šoreiz viss vēl beidzas gana veiksmīgi, bumbiņu gan paliek Rubenai, taču bumbiņu tomēr Ķekavas komandai, viss tomēr beidzies gan veiksmīgi šoreiz Ķekavai. Gan bumbiņu tiek zaudēta Egle. Dārša, nu neiznāk piespēle vārdu priekšā, Alina Logina paspēja nolikt nuli. Krīta Egle un pretuzbrukums Drēziņa jau ierojas vārdu priekšā. Partneri, bet atkal neveiksmīgi bumbiņas apstrāde. Un no labiem nodomiem viss vējā. Zanda Bergmana bija tā, kas neuzķēra bumbiņu. Gauger. Tagad Baiba Jurušai grūtāk atrast, kam piespēlēt. Laukumā Baiba Jurušu, Mada Radamana un
Edita Bankava, kā arī divas jaunās meitenes. Šeit Edita Bankava, diezgan uz tam uzsit pa nūju pretniecei. Neapmierināts atkal ir uzraugs, bet labs vien despadots līgai Akmeņkalnai. Gauger, neuztiet bumbiņu Rebeka Laura. Labi, potenciāli labs uzbrukums Rubenietēm. Pārķert bumbiņu. Sapinās driblā Laura Vancāna un atkal. Nesteidzīgs Rubens komandas mēģinājums izspēlēt kādai brīvai partnerei. Zeltīta. Iespēlvāt priekšā Liena Jādemanai tālāk uz Edīti Banka un vēl vienreiz skaista izspēle un izdodas panākt 7 pret 2, atjaunot 5 vārtu pārsvaru. Un Edītai Bankai jau 4. Vārtu gums un Liena Jādemanai 2 plus 2 būs. Tad trīs no spēlētājām jau savākušas par 4 rezultatīvitātes punktiem. Brīdī, kad līdz otrās trešdaļas beigām palikušas 1 minūte un 18 sekundes. Edita Banka uzvar strīdes izspēlē. Zeltīta, neizdeļ šoreiz piespēlē līdz Edītai. Prasmā Gundaga Vancāna labi izspēle. Un Kalvāna atkal netrāp no lieliskas pozīcijas. Un Sirmi Mati būs Hendriem uzraugam pēc šīs spēles. Daudz labu momentu, bet tie paliek neizmantot atšķirībā no Rubens, kas gan... saudzīgi izturas pret sev, pret pašas radītajiem momentiem. Dēja piespēl vārdu priekšā, un tur vairākas reizes no tūs distances tāds uzsliens mēģina izdarīt Liena Adamana. Pēdējās sekundes spēles otrajā trešdaļā. Madara Adamana pietur bumbiņu, krīt, atskan svilp, paliek 3,4 sekundes bumbiņa Rubenai, bet pie saviem vārtiem, nu vai izdosies ar tālu piespēlu adresēt. Jūriš mēģina iespēlēt Edītai Bankavai, Edīta uzreiz netrāpa bumbiņu un līdz ar to mums beidz spēlu un Edīta Bankava vēl neveiksmīga nūja pa seju trāpī Ievai Jurkānai, Jurkāna saļimst uz laukumu jau pēc svilpas. Redzēsim, kāds būs tiesneša lēmums. Atcerēsimies vīriešu virslīgas spēlēs starp Ulbruku un FK Rīga. Rīgas spēlētājs pēc svilpas izdarīja sitienu pa bumbiņu un beigās tā būja sarkano kartīti un arī viens spēles diskvalifikācija. Tiesnešo labs priešas. Redzēsim, kāds būs lēmums. Tresiņā Ieva Jurkāna joprojām uz grīdas gūs savainojumu un cerams, ka viss būs kārtībā. Un tiesneši pasauc abu komandu kapteiņus. Bet redzēsim, tagad dosimies pārtraukumā, atgriezīsimies pēc pārtraukuma un tad redzēsim, kāds būs tiesneši pieņemtais lēmums. Pagaidām pārtraukums. Pērc jebkuru lielo komplektu, saņem īpaša dizaina glāzi par brīvu un sakrāj visas sešas. Gatavs? Aiziet!
Filmu Treniņa diena un Olimpa Grišana režisors piedāvā. 16 seconds. Kolīvuda zvaigzne Denzels Vašingtons. Asas izžeta trillerī Stabilizators. 19 seconds. Stabilizators kino no 26. septembra. Ir spēles, kurām ir īpaša nozīme, neskatoties uz situāciju tabulā, sastāviem un tituliem. Līdz SMS Kredit LV futbola virslīgas čempionāta beigām palicis pavisam maz. Un klāt ir pēdējais šī gada Kurzemes derbijs. FK Liepāja pret FK Ventspils, Verpakovskis pret Žigājevu, Sasks pret Lembergu. Kurš ir spēcīgākais Kurzemē? Skaties spēli tiešraidē 28. septembrī 14.00 sportacentrs.com.tv. Piedāvā SMS Kredit LV, Sportland un Ramirent. Thank you.
pirks jebkuru lielo komplektu, saņem īpaša dizaina glāzi par brīvu un sakrāj visas sešas. Gatavs? Aiziet! Filmu treniņa diena un Olimpa krišana režisors piedāvā. 16 seconds. Kuruda zvaigzne Denzels Vašingtons, asas izžeta trillerī, stabilizators. 19 seconds. Stabilizators, kino no 26. septembrā. Ir spēles, kurām ir īpaša nozīme, neskatoties uz situāciju tabulā, sastāviem un tituliem. Līdz SMS Kredit LV futbola virslīgas čempionāta beigām palicis pavisam maz, un klāt ir pēdējais šī gada Kurzemes derbijs. FK Liepāja pret FK Ventspils, Verpakovskis pret Žigājevu, Sasks pret Lembergu. Kurš ir spēcīgākais Kurzemē? Skaties spēli tiešraidē 28. septembrī 14.00 sportacentrs.com.tv. Piedāvā SMS Kredit LV, Sportland un Ramirent. Kocēnu sporta namā tūdoļ bija jāsākās spēles trešai trešdaļai starp Rubens un Ķekavas komandām, taču ir ieslēgusies trauksmes sirēna, līdz ar to informators teica visiem atstāt laukumu, arēnu. Gaidīsim pēc kādu brīžu, noteikti būsim apakaļ.
Ielgušais pārtraukums Kocēnu sporta namā tūdaļ beigsies. Kā jau paspēju pateikt, īsi pirms trešās sešdaļas sākuma Kocēnu sporta namā ieslēdzās avārijas sirēnas. Tika evakuētas gan spēlētājs, gan skatītāji, gan arī mēs, komentētājs un filmētājs. Bet tagad viss ir normalizējies un cīņas trešā trešdaļa tūdaļ varēs sākties. Nu, otrās trešdaļas pašās beigās, tātad tiesneši pieņēma lēmumu sodīt ar divām soda minūtēm Ķekavas komandas spēlētāju numuru 11, Ievu Jurkānu, kur cieta sadursmē viņa turēja Ēdītas Bankavas nūju, pēc tam Ēdītas Bankavas centās nūju izraut no pretinieces skavām un ar to neveiksmīgi trāpīja pa žokli. Ievai Jurkānai un Ēdītai Bankavai 5 minūšu noraidījumu šajā epizodē. Tātad trešo trešdaļu abas divas komandas sāks 4. Pret 4. Un pēc tam 3 minūtes vairākums būs Ķekavas komandas spēlētājām. Jānis Dainis vēl pagaidām atrodas pie Ķekavas komandas rezervistu soliņa. Vēl kaut ko skaidrojas, kaut kas pazudas vai grūti pateikt. Nu, vai kā domājums, kad cīņa tūdaļ beidzot varēs atsākties. Da, cīņa beidzot sāksies, sāks spēles trešā trešdaļa. Pēc diviem periodiem, tātad 7-2 Rubens komandas labā. Tikmēr paralēlajā spēlē Ķekavās starp Ķekavas Bulldogs un RSU komandām noslēdzies spēles pirmais periods. Un tur rezultāts 1-0 par labu laukumu saimniecēm. Ķekavas Bulldogs vienīgos vārtus spēles 15. Minūtē gūs Antra Berkina. Nu, redzēsim, kā mainīsies tagad cīņas gaita. Protams, abas komandas jau bija gatavas stoties laukumā, sākt spēli, tika izdzītas ārā no arēnas. Rubenietis sildījās kur nu kurā, Ķekavas komandas spēlētājs visas tika salaists iekšā komandas busiņā. Ārā diezgan patīkams laiks, taču tāds mānīgs, vējains. Protams, spēlētājs iesvīdušas. Jābūt uzmanīgi, kad neiedzīvojas kādā nevajadzīgā slimībā vai pēc tam savainojumā. Vēl 50 sekundes tad uzsadīto soliņu Ievai Jurkānai. Diezgan ilgstoši viņa gulēja uz grīdas pēc šī te noteikuma pārkāpuma, pēc savainojuma. Atsliecinieki teica, ka bijušas arī asins, taču būs gatava turpināt cīņu. Pēc pusminūtes viņa varēs doties laukumā un palīdzēt komandai realizēt skaitlisko vairākumu. Jurušs uzmetiens, bloķē tur metienu. Evija Poļakova un Elizabeta Bērziņa uz priekšu. Nesnāk metiens Loginai. Bumbiņa no Bērziņas atstāja laukumu. Un pie tās Lienāda man vēl 10 sekundes. Komandas spēlē 4. Pret 4. Un tad Rubena 3 minūtes būs spiest spēlēt skaitliskajā mazākumā. Augsts pacelt noju nospēlē. Ķekavietis, Ieva jo Jurkāni ir atgriezusies apakaļ laukumā. Tagad Rubens spēlē mazākumā, taču tāpat tās turpina lēnā garā kontrolēt bumbiņu. Un netiek pie tās Ķekavietis. Uzmundrina savas spēlētājas Henrijs Uzroks un vienīgi tagad beidzot tiek pie bumbas. Un tāpat tās bumba vēl ir cīņā. Zaudē to mēdne. Mēs bardaks pagaidām, jāsaka, kā ir, ja Ķekavas komandas izpildījumā.
Nu, beidzot varēs nostāties pozicionāli un veidot pirmo uzbrukumu. 40 sekundes nav vairāk, jau ir pagājušas. Brunovska laukums stūrī, Gundagai Vancānai. Vārdu priekšā kā cīnīties dodas Ieva Jurkāna un saņem piespēli. No Gundagas Vancānas, bet mētien izdrīt neļaujņai. Vēlreiz Gundaga Vancāna no aizvārtas, arī iespēlēta kombinācija, cīm redzot. Izspēlē ārā uz Brunovsku. Nu, Brunovsku šodien nevar trāpīt vārtu čestūrī. Daudz šīs te kombinācijas noslēdzas tieši ar Paulus Brunovskas metieniem, taču tie ir pārsvarā stipri neprecīzi šodien. Minūte no vairākuma jau ir pagājusi un 3 minūtes kopumā no spēles trešās trešdaļas. Dinis Štāli pacīnās atgūst bumbiņu. Un dodas uz priekšu. Gundaga Vancāna, Brunovska, varbūt atkal jālaiž laukumā Laura Vancāna. Esamies priekšējā trešdaļā arī spēlē šis te piecinieks vairākumu, un tad Laura Vancāna nomainīja vienu no spēlētājiem, nepamanīja kuru, un tieši viņa arī guva vārtus skaidriskajā vairākumā, panākot to brīdi 2-6. Ar Poļakova neuztiers uzreiz bumbiņu, lai uzreiz varētu mest. Štāli dusmīgi, viņai pacēl nūju. Turpins Indes, Štāli atgūst bumbiņu, Gundaga Vancāna iespēl vārtu priekšā un netrāpa vārtos. Ieva Jurkāna, nu liels moments. Vēlreiz Jurkāna metiens bloķē to Jurušu. Un atkal cieši Jurkāna tiek iegrūsta laukuma apmalēs. Bumbiņu palika ķēkavas komandai, bet nopietnākas sankcijas pret Baibu Jurušu šajā epizodē netiek fiksētas. Minūte un 2 sekundes vēl Edītei Banka, vai jūs noraidīt to spēlētāju soliņu. Nu šis trauksmes sirēnas laikā šķiet viss satrauktākais no visiem bija Pēters Freimans, viens no spēles tiesnešiem, jo viņam pulkstens 18.00 jau jātiesā spēle Stalbē, vīriešu virslīgā starp. Citu Rubens komandas, tarp vīriešu komandu pret vietējo Stalbes pārgauju. Tagad vēl vienu pauzīt. Es tam, kad bortos tika iegrūst Ieva Jurkāna, jāskārto laukuma apmalas. Arī pašreizējā nosacīt bezdarbniece Edita Bankava, kur spēlēt nevar, kurai jāizceļš sots, dodas palīgā. Savas kārtībā laukumu, bet nu viss kārtībā un cīņa atkal var atsākties. Vēl minūtu vairākums Ķekavai. Redzam, ka ir nākus atkal laukumā Laura Vancāna. Vispār pamainījies viss piecinieks, Logina netrāpa bumbiņu. Kas tas bija? Kas tas bija? Logins izpildināt dot bumbiņu tieši Paulai Eglai. Eglis spēlē ārā Jurušai, Jurušašam gar bortu jātālāk uz Madaru Ādamanu. Un tālāk varbūt nedaudz pasteidzās šoreiz Madaru. Un bumbiņu atgūst Laura Vancāna. Bērziņa. Bērziņas mētien bloķē Madaru Ādamanu. Bumbiņu drēziņa aiz vārtiem. Izspēl vārtu priekšā un jāmet ātrāk ir Loginai, kamēr viņi to gatavojas. Tikmēr atkal jau aizsardz priekšā un bloķē viņas raidījumu vārtu virzienā. Madaru Ādamanu pietur bumbiņu, pēdējās sekundes vairākums bumbiņu Rubenai un pēc 5 sekundēm Edita Bankava atgriezīsies laukumā un līdz ar to vairākums tā arī paliks nerealizēts. Brunovska pārķer bumbiņu, Gundaga Vancāna, divciņā ar Edita Bankava, saglabā bumbiņu Ķekava, Sintīt Kalvāna, pat tālu atlaiž bumbiņu Kalvāna, to uzreiz iegūst Zeltīta Bankava. Šoreiz Zeltītai ne tā labākā epizoda, bumbiņu viegli tiek atdot pretnieču komandas vārtsardzē. Poļakova
nesaprašanos, no kurnēm izspēlēt bumbiņu. Poļgulā stāja Loginai, Logins metiens vēlreiz teika bloķēts. Bērziņa spēlē apakaļ Poļakovai. Jurkāna neuzcer bumbiņu. Cīnās ar Madaru Adamani. Adaman pasi bumbiņu uz priekšu. Un tagad jau mēģina atņemt to Poļakovai. Neprecīzi. Nu var iznākt pret uzbrukums. Nu ties 2 pret 3. Ķeka vietas un garām baibē Jurišai viņas neteikt. Tagad jau 3-2 uzbrukums Rubenai. Nošļūk bumbiņa. No nūjas Lienai Adamanai. Līdz ar to tā nenonāk īsti līdz adresātam. Ķeka vietas lēni mainās. Zanai Vedibamai nav īsti, kur adresēt bumbiņu. Klūp līdzenas vietas vien no ķeka vietēm. Milza mēdina pa kreiso malu laužas uz priekšu, iespēlē vārtu priekšā, līdz Akmeņa kalnē. Bet labi spēlē Paula Egla aizsardzībā. Tagad jau pret Eglu pārkāpums pretnieču laukuma pusē. Un vēl 13 minūtes šajā sezonas atklāšanas spēlē. Iesildās atkal abas Rubens jaunās meitenes. Mada Radamani. Neprecīzi piespēle, bumbiņu pārķer. Brunoslič tikpat ātri to atkal zaudē. Liels hauss laukumā. Logina galva mētiens bloķē to Mada Radamani. Nu, teic otrajā trešu daļā, kā diezgan daudz mētienu saskaitīs sekretariāts. Rubenai 11, Ķekavai 13. Arī kopējā mētiena attiecība par labu Ķekavas komandai, kur pa diviem periodiem izdarīja 28 mētienas, kamēr Rubenai 23. Vēl viens metiens, kas sākam teikt bloķēts. Tagad Bērziņa. Nesanāk izmest. Vārķi četstūrī, lai trāpītu. Metiens pāri vārtiem. Zeltīt bankā vai bumbiņu. Labs dribbles. Tiesa līdz Lienai Adamanai bumbiņu nenonāk. Laura Vancāna. Laura jau parādīja, ka var izdarīt labu metienu no distances. Tagad nedaudz kļūdās pēdējā mājkustībā. Un jau briesmās Veidenbaums vārti pēc māsu Bankavas spēles. Kas mums notiek Ķekavā, Ķekavā starp vietējo Bulldogs un RSU komandām. Redzās, ka kļūs 1-1. Ulrika Skakovska otrās trešdaļas pašā sākumā gūs vārds, pierakstoties RSU komandas sastāvā ar precīzu mētienu. Piespēlējusi Katrīna Banka spēlēja, kur uzspēlējusi arī Anglijas čempionātā. Tad atgriezies spēlē RSU rindās. Vēl viens uzbrukums un garām vārtiem met līga Akmeņkalnu. Labas pozīcijas. Bartonēm uz rezervis soliņā laik vien iebļauties par neizmantoto momentu. Edith Bankā. Bumbiņ. Ādod to Madara Jādmanai un dodas uz nomaiņu. Blūma. Laukums stūrī. Egla bumbiņu zaudē. Un tagad varbūt Brunovska. Otrā malā Poļakova gaida piespēle. Brunovska dod uz laukumu stūri.
Tagad Poļakovs saņem vārtu priekšā, bet vairs netai labākajā pozīcijā, mētiens neprecīs. Ilze mēģina raidu vārtu virzināt, un bumiņa kāda no rubinetēm trāpa kāja. Daršu pietur bumiņu. Neprecīs piespēlē, atkal Brunovska. Mētiens šitā roku bumiņu aptur Baibi Jurušu. Taču tieši nu ļauj turpināt spēli. Un tikmēr RSU jau izvirzīsies vadībā pret Bulbagiem. Sabīņa Dronka būs vārts, tur 2-1. Daudz līdzīgāka cīņa. Un mums atlikušas vēl mazāk kā 10 minūtes, lai nu, visticamāk varētu apsveikt Rubens komandu ar sekmīgu sāktu sezonu ar pirmajiem 3 punktiem šajā čempionātā. Lai gan, kā jau teica, spēles pašā sākumā pirmos vārts būtu Ķekala. Izcēlās Elijas Elisbeta Bērziņa, bet pēc tam vairāk precīzi metieni pēc kārtas jau Rubeniešu sastāvā. Šeit vēl viens metiens nedaudz garām vārtiem, Ievai Jurkānei. Un momenti gana daudz ir arī Ķekavas komandai, taču ar to realizāciju ir tā kā ir šodienas spēlē. Nu, pamainīs virknējums tagad ir Henrijs Uzraugs, Laura Vancāna pirmajā maiņā spēlē. Garām vārtiem turpina mēst Ieva Jurkāna. Štāli Jurkāna no gaisa sitiens. Arī tas neprecīs. Laura Vancāna. Nu, diezgan ilgstoši jau uzbrukums tagad Ķekavas komandai. Gados jaunās rubeņu uzbrucējas netiek uz priekšu. Baibi Jurušu visi bumbiņi tikai ārā. Maiņas abu komandu sastāvā spēles gaitā. Trīs pieredzējušās rubinietes paliek laukumā. Nomainās abas divas jaunās spēlētājas. Tiek vai nomainās visas piecinieks tikmēr. Dreziņa. Loginai vēl viens metiens. Ākal garām vārtiem. Atmeņkalni cīnās pie borta, bumbiņi tiek saglabāti, bet jāsāk atkal viss no savas laukuma puses. Nu vēl 8 minūtes. Interesanti, ka tagad zālē atrodas arī Ivars Jēkabsons, Rubens vīriešu izlases galvenais treners, kurš jau bija devies uz stalbi, kā teica, pēc stundas tur sāksies vīriešu izlases spēles ar Pārgauju un Rubenu, bet tāds, ka nevis šī te evakuēšanas sirēna, tad Ivars Jēkabsons kā zāles pārziņas arī tika izsaukts, un tagad viņš atsimredzot sagaidīs spēles beigu sirēnu, un vienīgi tad dosies atkārtoti uz stalbi. Nu, līdz ar to redzēs, kā tas atsauksies uz vīriešu komandu. Tikmēr netrāpa vārtos Lienāda man no lieliskas pozīcijas, bet tiesneši rāda, ka bumiņa skāra kādu no Ķekavas spēlēm. Tātā cienzot, tomēr Zana Vēdenbauma paspēja pielikt roku, lai bumiņu nelidot vārtos. To varam uzteikt Ķekavas komandas vārts arī šajā epizodē. Un tagad nu negaidīju šķiet Edīti Bankava, ka bumiņa tā izlidos cauri visai šie spēlētāji buzmai un Edīti Bankava viena pati pie tukšiem vārtiem un kādi, nezinu, 30 centimetriem no vārtiem, bet aizmirs pielika nūju, tā varētu teikt. Un rezultāts joprojām nemainīgs. Trešajā trešļā komandas vārds vairs nav gūšs. Vēl viena laba epizode. Līgai Akmeņkalnai, mumiņš šeit strāpīja pat pa vārtu stabiņu, un pēc tam to iegūst Rubens komandas vārts ar Zilgi Jēkabsoni.
Rubens mēģinājums iekarot pretnieču vārds, bet ar ātri bumbiņas zaudēšanu. Gundeg Mancāni. Loginai neprecīzi piespēle. Sindija Kalvānie atgūst bumbiņu. Atkal Loginai zvārtiem vārtu priekšā atkal gaida bumbiņu Brunovski. Logina mēģināja pati apskriet vārtus un pasam ievilk bumbiņu vārtos. No aizvārts tas neizdodas. Tagad 2-1 pretuzbrukums pieslēdz arī Paula Ēgla. Vēl viens metiens bumbiņu tur būrzma un viss tomēr beidz sveiksmīgi ķekavai, lai gan pāris sekundžu laikā gan 2-3 pat tiešām lielisks iespējas Rubenai gūt 8. Vārtus šajā spēlē. Štāls metiens bloķēts pats saglabā bumbiņu. Mazāk pa 5 minūtēm paliek, ko spēlēt. Spēles 3. trešdaļā. Jā, projām 7 pret 2. Bēziņi. Metiens četvējais pēc varēja pat izdarīt ātrāk metienu. Aizgāja diezgan daudz uz stūri un no asa lentes sanāca vēdījums un bumbiņu vārtiem garām. Vēl vienu epizodu Bērziņai, šoreiz jau bumbiņu lido vārtu čestūrī, taču labi spēlē arī ilgi Jēkabsona. Vēlreiz Jēkabsona pēc Jurkānas metiena. Nu, ir grūtāk Rubenai aizstāvēties, kad ir laukumā šīs divas ļoti jaunās spēlētājas. Laura Gauger un Rebeka Laura. Uzreiz lielākas briesmas ir pie Ildis Jēkabsona sargātajiem vārtiem, taču nu, kāpēc, lai nedot uzspēlēt šim jaunām meitenēm? Pārsvars ir drošs un pieredze ir jākrāja. Dreziņi. Spēlē ārā Poļakovai. Viņas meitien bloķē Edīti Bankau. Vēl viens meitiens. Un labi spēlē ilgi Jēkabsona. Madara Adamana pa kreiso malu. Piespēle līdz Zeltītei Bankovai neaiziet. Zeltīte Edīte. Nedaudz nesanāk. Tad atbrīvot abas divas komandas spēlē. Skaidrs, ka uzvarētājs jau labu laiku iepriekšējā mačā kļuva zināms. Un tagad atliek vienīgi nospēlēt atlikušās 2,5 minūtes šajā spēlē. Un pirmais sezonas mačs būs noslēdzies. Nu vēl tas tāds interesants. Gan vēl pagaidām neesmu īsti sapratis, kā tas darbosies, taču kaut kur dokumentos lasīju, ka kaut kāds atsevišķs turnīrs vai kausa izcīņa paredzēta, kur savā starpā spēlēs arī virslīgas komandas ar pirmās līgas komandām. Nu, var to zināmā mērā arī saprast, jo apnicīgi droši vien ir spēlēt, ka visu laiku ir tikai 4 komandu konkurencē jācīnās, bet tikmēr šeit Paula Brunovska 2 minūtes pirms beigām tomēr vienu no savām iespējām izmanto un samazina starpību līdz 7 pret 3. Jāspēlē 1 minūte un 55 sekundes. Bija vairākas labas iespējas viņai, nu, tad beidzot tagad būtu vārti. Nu, Henrijs uzrauks vēl pieprasa 30 sekundes pārtraukumu. Nu, iespējams arī ņēmis nost vārts, atzmainīs pret 6. Laukuma spēlētāju. Tiesnē ar domu droši par to, ka varētu atspēlēt vēl 4 vārtus nepilnās 2 minūtēs, bet iespējams iespēlēt kādas taktiskās darbības. Nu, pieņemot, ka gan jau būs arī spēles sezonā, kad būs šis te mīnus 1, nepilns 2 minūtes, ko darīt šādos brīžos. Pārtraukums noslēdzies, tad skatīsimies, kādas lēmumus būs pieņēmis Henrijs uzrauks. Nu, kāds, ka sākumā viņu nozīk.
Zandvedibam dosies vārtos, būs centra izspēle, strīdas bumbiņa. Neķēka vietas, ja būs bumbiņa savā kontrolē. Iespējams arī, kad Zandvedibam dosies malā, mainīs kādu spēlētāju pret sesto laukumu spēlētāju. Cīņa atsākās, strīdus bumbiņa iegūst ķekavietas un aktīvs presings no ķekavas komandas. Divas spēlēs uzliet virsū, bumbiņa atņem, Veidenbauma atstāja vārtus. Bērziņa, kas sestā spēlē laukumā nāk tieši Pauli Brunovskis, spēlētāji, kas tikko būv vārtus. Jurkāna, kā pēdējā spēlē Evija Poļakova. Kļūdās Evija Poļakova, Laura Gauger pārķer bumbiņu, un taču vēl viņai neizdodas tik pie savu pirmā punktu un metien tukšos vārtos. Bumbiņa ķekavai minūte 20 palieko spēlēt, joprojām ķekavas vārti tukši. Brunovska, brīvs koridors, gaida piespēle Jurkāna, metiens pa vārtiem skar bumbiņu kādu no rubenietēm. Minūte 10 palieko spēlēt. Brunovska aiz vārtiem, arī nesanāk viņai ievil bumbiņu vārtos no aizvārts. Poļakovs piespēle neprecīzi. Bērziņa pacinās atgūst bumbiņu. Nav kam īsti iespēlēt, sāksies pēdējā minūte šajā spēlē. Logins metiens, bakal bloķē to Anita Blūma. Aktīvi turpina cīnīties Bērziņa, būvē bumbiņas Logina, maina mālu uz Poļakovu. Un neuzstara bumbiņa iev Jurkāņa. Tā tagad pie Madars Adamans, Adamana gar bortu, metu ārā. Kāpēc uzmainīja? Un tagad ir 6 spēlētājs laukumā plus vārtsardze. Nu nesaprotam, nospēlēja atkal Pauli Brunovska. Kādēļ viņi tagad skrēja uz nomaiņu, lai nāk laukumā vārtsardze, ja bumbiņa bija savai komandai. Beigās viņi redzēja, ka bumbiņa ir komandai. Atskrēja apakaļ laukumā, bet tur jau bija arī Zana Veidenbauma. Līdz ar to 2 minūšu noraidījums un Pauli Brunovska to dodas arī izciest. Nu, bija vietā šis, tā katrā ziņā, mēģinājums no mīt vārtsardzi pret sesto laukumu spēlētāji. Vismaz ir tie, ka vieta saprata, kā nevajag spēlēt šajā situācijā. Tagad paliek 36 sekundes, ko spēlēt. Madara Adamāna. Lienāda man lieliski piespēle, diagonālā piespēle uz Edīti Banko un Edīti gūst jau savus piektos vārtus šajā spēlē. Nu, Edītis Bankovs stats tik ļoti izsmeļo šajā spēlē. 5 gūti vārti un 5 soda minūtes. Balēto spēlē 22 sekundes. Pauli Brunovska var atgriezties laukumā. Rubens komanda ātri izmantoja skaidrs, ko vairāk un nepieciešams tikai 14 sekundes. Un rezultāts 8-3. Atgādinām, ka tieši ar 8-3 noslēdzās pirmās divas spēles pagājušajā gadā Latvijas čempionāta finālā, un tagad ir 8-3 jaunās sezonas ievadā. Vēl 10 sekundes, Alīna Logina, metienu atvaira Ilga Jēkabsona, pēdējās sekundes neuzstir bumbiņu Zanda Bergmanu. Un tas ir arī viss, atskan sirēna, kas liecina, ka šī spēle noslēgusies. Apsveicam Rubens komandu ar uzvaru, 7-3, pirmie 3 punkti turnīri tabulā. Un ķekavas komandai tātad sezona jāiesāk ar zaudējumu. Spēles informantos jau labsēdz ķekavas komandu ar uzvaru. Pārteikties ir piedodami. Un var labāko spēlētāju. Ķekavas komandā tiek atzīta Paula Brunovska. Tās vienāds, ka es viņu diezgan daudz šodien nokritizēju, bet tieši viņai labākā spēlētājas balva. Adamāne.
Rubens komandā par labāko spēlētāju tiek atzīta Madara Adamana, kurai bija rezultīva piespēle. Šeit speciāli balvas no atbalstītājiem abu komandu sastāvā, bet mēs pamazām varam atrudīties. Apsveicam Rubens komandu ar uzvaru. Šīs divas stundas ar jums kopā biju es, Dāvis Dedumets un Kalvis Krūmiņš. Sāka jums paldies un tiekamies kādā no nākamajām spēlēm.